Nozīmīgi darbi šobrīd notiek Rīgā Nīdzgalas ielā. Kurvalsts Sijā Rīgas pārtikas ražotāju vidusskola īsteno KPFI finansēto projektu atklāta konkursa kompleksa risinājuma siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanai valsts un pašvaldību profesionālās izglītības iestāžu ēkās apstiprināto projektu Rīgas pārtikas ražotāju vidusskolas dienesta viesnīcas un mācību korpusa ēku energoefektivitātes uzlabošana. Projekta attiecināmās izmaksas ir 779 250 lati. Sākās ar to, ka mūsu izglītības iestādei mēs pieņēmām lēmumu kļūt par kompetenci centru. Mēs apvienojāmies 3 izglītības iestādes vienā izglītības iestādē, kuras uzdevums ir gatavot labi sagatavotus speciālistus turismu biznesam. Un, lai mēs sagatavotu labus speciālistus, ir nepieciešama laba materiālā bāze. Mēs vispirms izstrādājām strateģisko attīstības programmu, kurā iekļāvām skolas labiekārtošanu, infrastruktūras sakārtošanu, materiālās bāzes uzlabošanu, lai mums būtu jaunākās tehnoloģijas. To visu mēs plānojam ERAF projekta ietvaros. Un, protams, lai veiktu šādus visus uzlabojumus skolā, noteikti ir jādomā arī par energoefektivitātes taupīšanu, par siltuma saglabāšanu, par enerģijas pareizu izmantošanu. Jādomā arī par mūsu vidi, lai mēs nesildītu visu apkārtējo pilsētu, bet sildītu to vietu un vidi, kurā mēs dzīvojam un kur mums šis siltums nepieciešams. Projekta ietvaros ir noslēgts būvniecības līgums ar Sijā Aboru, un darbi sekmīgi noris atbilstoši līguma laika grafikam. Būvfirma Abora pasūtītāja uzdevumā veic ēkas energoefektivitātes uzlabošanas pasākumus. Vienkāršākajiem vārdiem runājot, celtniekam ir uzdevums samazināt skolai izdevumus par apkuri elektrību aptuvenos vilcienos uz pusi. Tas nozīmē, ka šobrīd mēs siltinam ārsienas, siltinam jumtus, liekam ļoti labus logus ar 3 kārtām stikla. Apkuras sistēma tiek izbūvēta jauna, tāpat arī elektrības patērētāji apgaismojums un komunikācijas tiek veiktas atbilstoši šodienas prasībām. Viens no projekta nosacījumiem ir izmantot zaļā iepirkuma domāšanu, kas arī tiek realizēts. Projekta īstenošanas laiks ir līdz 2012. gada 31. decembrim.